ir ļoti grūti pat motivēt sevi, ja mēs ieraugam, cik lielas pārmaiņas ir jāveic. Ja mēs ieraugam, cik liela nasta ir jānes, vai cik biezas sienas ir jāstutē, mēs noteikti esam demotivēti to darīt, tāpēc, ka mēs saprotam, ko tad es tur mazā skudriņa varu izdarīt. Bet noteikti jāsaka tā, ka pirmais solis ir varbūt parunāties ar līdzīgi domājošiem un saprast to, ka mēs īstenībā neesam vieni paši, kuri vēlas pozitīvas, veiksmīgas, zaļas un arī mūsu labvēlīga vai ietekmīgas pārmaiņas. Un ja mēs atrodam cilvēku grupu, kuri līdzīgi domā, un kuri arī domā, ka vieni paši mēs neko nevaram darīt, tad droši vien, ka mēs jau esam kopā vairāk. Un vēl viens no cilvēciskā aspekta es gribu izstāstīt to, ka tad, kad mēs sadarbojamies kopā, tad, kad viens cilvēks veic viena cilvēka darbu, otrs cilvēks var veikt tikai viņa paša cilvēka darbu, bet tad, kad šie divi cilvēki sadarbojas, tad īstenībā rodas tāda tā kā papildus enerģija, kur es nosauktu arī par sinerģiju. Un tā īstenībā ir tāda nepareizā matemātika, kurā 1 + 1 ir 3. Nozīmē, viens cilvēks, ja sadarbojas ar otru cilvēku, tad kopā var padarīt 3 cilvēku darbus. Protams, mēs netiecamies pēc tā vairāk, mēs tiecamies arī pēc tā, lai būtu kvalitatīvāk un lai mēs paši pirmām kārtām varētu noticēt, ka pārmaiņas ir iespējamas. Tātad pa vienam būs diezgan grūti kaut ko darīt, bet tāpēc jau mēs sabiedrībā esam ar savām kontaktiem, ar savām sociālajām prasmēm, ar pozitīvām emocijām. Mēs, protams, arī iedvesmot citus, mēs arī meklējam no citiem iedvesmu, un ja mēs šīs durvis turam atvērtas vaļā, tad jebkurā gadījumā mēs varam daudz ko izdarīt, un mēs varam šo motivāciju pasmelties.